Mēs ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām Jesajas grāmatas 7. Nodaļā. Un kungs vēl runāja uz Ahāzu un teica: Prasi sev zīmi no sava dieva kunga, vai no Šeola dziļumiem, vai no augšas augstumiem. Bet Ahāzs teica: Es neprasīšu, kungu es nepārbaudīšu. Tad Jesaja teica: Klausies jau, Dāvida nams, vai maz, ka jūs tilvējaties ar cilvēkiem, no arī ar manu dievu? Tādēļ kungs pats dos jums zīmi. Redzi, jaunava kļūs grūta, dzemdēs dēvu un dos viņam vārdu Imanuēls. Viņš ēdīs krējumu un medu, līdz mācēs atmest ļaunu un izvēlēties labu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Rīt, Ziemassvētku vakars. Viens vakars, kas neapšaubāmi uzrunā un piesaista daudz vairāk cilvēks nekā daudz citu un vispārējie vakari un citi brīži, gan baznīcā, gan ārpus tās. Ziemassvētku vakars ir tik kaut kas autentisks, uzrunājošs, ka to nespēj būtiski sabojāt nedz viduvējs prediķis, nedz slikta apkur, nedz draņķīgs laiks. Ne, nu varbūt, ja tiešām te kāds sākt stāstīt kaut kādus pilnīgus murgus, būtu ārā mīnus 20 vai 30 ārā orkāns, tad varbūt, bet citādi jau nē. Jo tas ir vakars, kas uzrunā dvēseli. Tas runā dvēseles valodā, tēvu un simbolu valodā. Jo nekas neuzrunā dvēseli tik ļoti kā bildes un tēvi. Jo dvēseles valoda ir nevis abstrakt vārdos, bet tēvaina un tieši savienota ar to, kā jūtas mūsu ķermenis. Arī tas, ko mēs redzam šajā brīdī, egle, tajā degošās lampiņas, adventa vainags, eņģēls virs kancels, gaismas, mūzika, sveces, krāsas, tas nav izsakāms vārdos. To viss nevar izteikt vārdos, vai cik daudz vārdus mēs lietotu, burtus mēs nespētu radīt tās izjūtas mūsu dvēselē, ko mums sniedz šie tēvi. Lai cik mēs pateikt vārdus, mēs nespējam radīt to noskaņu, ko rada viena vienīga sveces liesma. Amerikāņu psihoanalītiķe Vilma Bučī ir izveidojusi tā saukto multiplo kodu teoriju. Viņa runā par trijiem savstarpēji saistītiem un kopā darbojošamies kodiem, ar kuru palīdzību cilvēks sev sasaista realitāti. Pirmais kods ir verbāls, aptver vārdu pasauli, runātos un rakstītos burtu simbolus, ar kur palīdzību mēs apzinātu veidojam un izpaužam, jebkur saturs nododam tos tālāk, un šis kods izmanto mūsu saprātu. Otrais kods ir neverbāls un pārstāv tēvu, bilžu, skaņu un citu iespaidu pasauli, kur mēs uztveram pat tiešo bez vārdiem un ārpus vārdiem, ar šī koda palīdzību komunicē mūsu dvēseli. Un šī koda dēļ mēs spējam intuitīvi pirms ieslēdzam prātu uztvert un saprast arī, piemēram, daudzus tēvainus un paradoksālus izteikumus. Jo redziet, ja mēs nesākam par to vauzīt galvu, mūsu sākotnē nekas neaizķeras, kad pieminam jaunā Mariju vai Jēzus, es esmu vārdus, vai brīnumus, vai citas kādas paradoksālas lietas un tēvs, kas atrodam Bībelē. Ja vien neieslēdzam prātu, mēs tos uztveram intuitīvi. Un šie abi kodi, pirmais un otrais, darbojas ar simboliem. Pirmais ar burtiem, otrais ar bildēm. Bet ir vēl trešais. Tas ir pirms verbāls un pirms simbolisks. Tas ir saistīts ar mūsu ķermeni.
un darbojas arī neapzinātajā. Vai arī šis trešais kots ir aktīvs vienmēr, mūsu prāts no tā neseņem gandrīz neko. Mūsu prātam ir vajadzīgi tulki vai vēstneši, kuri pārtūko prātu valodā to, ko mēs sajūtam ar ķermeni. Un psihoanalītiķe Vilma Bučija saka, lūk, vai mūsu prāts uztvērtu to, ko saka mūsu ķermenis, mums ir vajadzīgi šis otrais kots, šie tēvi, šīs bildes, šī valoda, kas ir ģeniāls starpnieks mūsu ķermenim ar prātu. Viņa saka, pie katra vārda karājas kāda bilde, bet pie katras bildes karājas kāda apslēpta ķermeņa sajūta. Un tas nozīmē, ka tad, kad mēs sastopamies ar tekstu, piemēram, ar kādu Bībeles pantu, mēs sastopamies ne tikai ar burtiem un vārdiem, bet ar kā tādu informācijas paketi no visiem trim līmeņiem. Un vai mēs šo paketi varētu atvērt? Pēc tam, kad esam šo tekstu vienkārši izlasījuši, mums ir jāiet tālāk un jāievai šis teksts mūsu dvēselē. Un tādā veidā mēs nonāksim pie tā, kā šo tekstu uztver mūsu ķermenis, kā ķermenis ar to rezonē. Ja lasot tekstu, mūs atver kādas nepieņemamas sajūtas vai negatīvas ķermeņa izjūtas. Viņa saka, labāk ir ķerties pie kāda cita teksta. Jo šīs ķermeņa sajūtas uz kādu tekstu tās vēstī par kādām mūsu pašu dvēseles problemātikām, kuras ir jārisina, kuras nevar atrisināt lasot šo tekstu. Jo vai kāds teksts mūs iekustinātu, iedvesmotu, iešūpotu, arī mūsu ķermenim tas ir jāpieņem. Tāpēc tad, kad mēs sākam lasīt Bībeli vai kādu citu garīgu literatūru, labāk ir lasīt to, ar ko mēs spontāni labi jūtamies, kas rezonē visos trijos līmeņos – prātā, dvēselē un ķermenī. Jo redziet, pagājušā svētdienā, kad mēs pieminējām Martin Luther King vecmāmiņu, kur tā arī nespēja lasīt apustuļu Pāvilu vārdus par to, vai vergi ir paklausīgi saviem kungiem, viņa nespēja to lasīt tāpēc, ka viņas ķermenis daudzās paudzēs bija tā verdzības ievainots un nomocīts, ka vai ko Pāvils ar šiem vārdiem domātu, viņa to nespēja uztvert un saklausīt. Vispirms verdzībai bija jāto paceltai, vispirms šim postam izlīdzinātam un dziedinātam, lai šie vārdi sāktu nozīmēt kaut ko vairāk, kā tikai to, ka Dievs melnos ir radījis par izmantojumiem vergiem, bet baltos par lieliem kungiem. Un tas bija ļoti pareizi, ka viņš šos vārdus nekad nelasīja, jo viņas Bībelē šie vārdi nebija. Ja mūsu ķermenis par 90 vai 100% jūtas labi, tad mūsos spēja ienākt ne tikai kāda teksta burti, bet arī tēvi. Un vārds ne tikai ieprātojas un iedvēseliskojas, bet arī iemiesojas. Un patiešām kļūst par dzīvu pārmaiņu rīku cilvēkā visā. Bībele ir pilna ne tikai ar vārdiem, bet arī ar tēviem, kas ir kopā ar šiem vārdiem. Ir subjektīvi tēvi, kurus mūsos izraisa Bībeles vārdi, bet arī objektīvi Bībelē atrodam tēvu. Tie abi ir kā tādas paroles, kā šifrs, kas ved mūs pie Dieva. Un patiešām Dieva vārds ir lielāks par visiem vārdiem, tāpēc, ka tas nav tikai vārdi, burti un komati. Tas ir vārds, kas ietver visus manis minētos trīs līmeņus – uzrunā prātu, dvēseli un ķermeni. Kad sākam darboties ne tikai ar Bībeles vārdiem, bet arī ar tēliem, kas pie šiem vārdiem un ko šie vārdi mūsos rada, tad arī mūsu garīgo izaugsmi veicinoši jautājumi kļūst svarīgāki nekā gatavas vārdos noformulētas atbildes.
Kad sākam jautāt un vairs neapmierinamies ar gatavām atbildēm, jaunām vai vecām, tā ir zīme, ka mūsu garīgā izaugsme ir sākusies. Mūsu gars kāpj pāri līdz šim nepārkāpjamajām robežām, jautājumu atver jaunu telpu mūsos. Un teoloģijai vārdiem par Dievu. Ir jākalpo, vai tā palīdzētu mums saprast un izprast mūsu garīgās pieredzes un jautājumus. Diemžēl, oficiālā teoloģija bieži darbojas kā tādā noslēgtā sistēmā un ir tik vērsta uz esošo un pagājušo, ka šķiet uzrāda tikai ļoti minimālu interesi par 3. Gadu tūkstoša cilvēku iekšējām pieredzēm, tēliem. Taču iespējams, ka vaina meklējama tajā, ka pašai teoloģijai vai arī pieder daudz vārdu un formulējumu, kas ir uzkrājušies gadsimtu gaitā. Tomēr šai pašai teoloģijai ir ļoti maz tā autentiskā šodienas cilvēka dvēseles materiāla, vai tā spētu ar šīm dvēselēm kaut ko iesākt. Tā rezultātā liela daļa kristietības darbojas tādā kā ideoloģiskā režīmā, uzrunājot tikai prātu, un problēma ir, ka ja tas notiek tikai tādā veidā, tad, kad nāk brīdis, kad prāts nespēj kaut ko pieņemt, ko tā saka, nesaprot, un nekādus citus līmeņus tā neuzrunā, tad cilvēki pagriež šai reliģijai muguru, un tas ir visur acīm redzams. No citas puses, protams, plaši izklāt savas iekšējās dvēseles norises un pieredzes un tēls nav nec viegli, nec droši. Tas tiešām ir riskanti atvērt savu dvēseli. Parasti mēs šīs pieredzes šos tēlus paturam labprātāk pie sevis. Taču tad, ja visu mēs paturam pie sevis, tad arī pazūd iespēju par to runāt, meklēt tam nozīmes, ļaut vai raicās ne tikai mūsu personīgie, bet arī kopīgie jautājumi šim laikmetam, sabiedrībai, baznīcai. Bībele ir pilna ar tēliem. Gluži vienkārši kā piemērs arī šodienas lasījumā. Šis jaunavas tēls, šis bērna tēls. Daudz citi. Taču, kuri bībeles vai baznīcas tradīcijas tēli joprojām ir svarīgi mums? Kuri iedvesmo, kuri aizrauj, kuri iekustina mūs? Tas, ko mēs varam manīt, lūk, Ziemassvētku notikuma, Kristus piedzimšanas notikuma tēli, tie visi, kas tur uz galdiņa nolikt, tie mazie tēli, Betlēmē, kūtī ap silvīti, tie joprojām uzrunā, tie aizkustina, tie rada kaut ko, ko vārdos pat nevar izteikt. Bet kā ir ar citiem? Vai, piemēram, mūs aizrauj un iekustina tādi tēvi kā Dieva baltās drānas vai Dieva jērs vai žēlstības tronis vai daudzi, daudzi citi tēvi, kas reiz bija ļoti, ļoti nozīmīgi kristīgā garīguma impulsu. Jo saprotiet, šie tēvi, šie daudzie tēvi reiz bija kā tādas paroles, kas cilvēkus veda pie Dievu, kas ar kuru palīdzību tika transportēts milzīgs garīgo nozīmju un jēgas apjoms. Var salīdzināt, ka šie tēvi, Bībelē atrodamie tēvi, bija kā tāds internets, ar kuru palīdzību cilvēku saņēma nozīmu un jēgu tam, kas viņi ir, kas ir šī pasaule, kas ir Dievs. Tas bija ārkārtīgi svarīgs kanāls. Šodien daudzi no šiem tēviem gribam vai ne, viņi ir būtiski zaudējuši savu iedarbību. Un vairumam cilvēku šie tēvi vairs nespēlē nekādu īpašo lomu. Arī daudzos kristiešos šie tēvi vairs nerezonē. Tā, kā viņi rezonēja agrāk. Tā vietā cilvēki jautā. Viņi saka, kas tas ir Dieva jērs? Kas tas ir žēlistības tronis? Ko tas nozīmē? Kas ar to ir domāts? Bet redziet, kad sākās šādi jautājumi, kad šie tēvi vairs nav izprotam uzreiz, pat neizprotam uzreiz, bet piedzīvojam uzreiz, kad rodas šādi jautājumi,
Kad dvēseli tos neuztver patiešo, tad ar šiem tēliem ir gandrīz vai cauri. Tas ir apmēram tas pats, kas, kad mūsdienu jaunā paudze skatās filmu Viktiņa ironija vieglu garu, tad viņi kopā ar Ipoļiti jautā, kāpēc vecgada vakarā vienmēr jāiet uz pirti, kas vannas mājās nav? Redzēt, to nevar īsti paskaidrot. Un tad, kad tas ir jāsāk skaidrot, tad tas tēls ir zudis. Tas vairs neko nenes. Lūk, par to ir stāsts. Varbūt šis ir pats svarīgākais stāsts, kas saistās ar baznīcas krīzi rietumu pasaulē. Nav vairs tēvu, palikuši tikai vārdi. Bet ar vārdiem ir par maz. Jo vārdi paliek tikai prātā, bet ticība sākas sirdī. Tajā pat laikā mūsu ikdiena ir bilžu un tēvu pārņemta vairāk nekā jebkad agrāk. Mūsu apziņā un zemapziņā ir noglabāti neskaitāmi tēvi un bildes no dabas, no tehnikas, no interneta, no televīzijas, no kino, un šie tēvi mūs ietekmē, mūs uzrunā, mūs iekustina. Vai mēs to manam vai nemanam? Tas vienkārši notiek. Tā iemesla dēļ droši vien ne tikai jāskaidro vecās bildes, jo, kā jau teicu, tad, kad tās jāsāk skaidrot, tur nevar īsti neko izskaidrot. Ja tās tev neuzrunā patiešo vairs, ar skaidrošanu tur neko nepanāks. Tā vietā daudz vairāk un svarīgāk droši vien ir atbalstīt cilvēkus tajos tēlos un tajās bildēs, kuras priekš viņiem ko nozīmē. Jo arī Dievs sev atklāja jaunās, vēl nezināmās, nelietotās un nenovietotās bildēs un tēlos, jo tikai bildes ir tās, kas tulko vārdu mūsu dziļākajiem slāņiem. Nav bilžu un tēvu, tā teikt, nav arī balvītes, nav arī Ziemassvētku. Un tajā brīdī, kad mēs raugoties uz Betlejemas kūti, kasīsim galvu un jautāsim, bet kas ir tie gani, kas ir tie zvēri, kas ir tā svētā ģimene, kas tas viss ir, paskaidrojiet mums lūdzu, tad arī Ziemassvētki pārstās mums ko nozīmēt. Daži vecie dārgumi spīd ļoti spoži, bet daži ir zaudējuši savu spožumu. Tāpēc mums ir jānirst pakaļ jauniem, pakaļ jaunām pērlēm, pakaļ jauniem tēliem. Teoloģe Marijona Kistenmahere, viena no grāmatas Dievs 9.0 autorēm, stāsta, ka viens no iemīļotiem vingrinājumiem semināros, kurus viņa vada dažādiem garīgiem meklētājiem, ir, ka uz grīdas tiek izvegtas kartītes, kas sadalītas trīs kategorijās. Pirmā kategorija ietver dažādas kristīgās mākslas motīvas – Dieva tēva attēlojums, bildes ar Jēzu, Krustu, Mariju, eņģeļus, apustuļus, svētos, dažādas bībeles stāstu motīvas. Otrā kategorija – dažādu mūsdienu lielo mākslinieku abstraktās gleznas, nu, apmēram tādas kā Kandinskis vai Mark Rotko. Bet trešā kategorija – dabas motīvus. Kokus, mākoņus, ūdeni, akmeņus, smiltes, puķes, kaunus, visu iespējamo sākot no maziem kukaiņiem līdz pat lielām galaktikām. Un uzdevums ir no visām šīm kartiņām izvēlēties tās, kas visvairāk saistās ar Dievu, dievišķo, svēto. Un droši vien varam jau nojaust to, ko teoloģi stāsta, ka neparastākais ir, ka gandrīz neviens nekad visu šo gadu laikā neizvēlas kartiņas ar kristīgiem motīviem. Daži izvēlas abstraktās bildes, bet pārliecinošais vairākums izvēlas ar dabu saistītos motīvus. Varbūt šie novērojumi ir vērā ņemami. Mūsdien cilvēks dabu redz kā Dieva atklāšanās vietu, kā vietu, kur Dievs slēpjas. Dabas tēvi ir tie, kas mūsdien cilvēkam par Dievu stāsta daudz vairāk nekā daudz citi. Nevelti dabas vērošana, dabas meditēšana mūsdien cilvēkam ir tas pats kanāls, kas citiem daudzi bībelē aprakstītie tēvi. Un tur jāpiekrīt senajam mistiķim Jēkabam Bēmem,
kurš ir teicis, ka mēs nevienā grāmatā nevaram atrast tādu dievišķo gudrību kā ziedošā pļavā, kur var smaržot Dievu brīnumaino spēku, jo Dievs pats ir kļuvis par matēriju un atklājis mums matērijas līdzībā. Un varbūt tas ir nevis kāds solis atpakaļ, kāda degradācija, bet varbūt solis uz priekšu. Jā, to, ko agrāk piedzīvoja tikai daži mistiķi, par kuriem mēs lasām tagad kādās grāmatās, senajos gadsimtos, kur viņi piedzīvoja šo, tagad to spēja pieredzēt vairums cilvēku. Dievu redzēt ne tikai lielās lietās, lielos cilvēkos, bet visās lietās, pat vismazākajās smilšu graudiņā. Vai tas nav tas, par ko rakstīja apostols Pāvils, par Dievu iekš visa un visā? Jo ne jau velti abi lielie Bībeles stāsti par sākumiem, par pasaules sākumu un par Kristus sākumu ir dabas motīvu aptverti. Radīšanā Dievs sāk nevis ar cilvēku, bet ar dabu. Kristus dzims nevis starp grāmatām, formulējumiem, strīdos un ticības karos, bet starp mājlopiem, zem zvaigznēm, koks silītē. Un gani ir pirmie, kas sadzird ziņu par dzimušo bērnu. Un tā ir, ka bērnam, kas tikko dzimis, kas nesen dzimis, absolūti neinteresē mūsu spriedumu un viedokļu pārliecības un teoloģijas. Viņu interesē, kas viņu interesē? Kukainis, zālstiebrs, vējiņš, ēna. Viņu interesē tas, kas interesē Dievu pašā visas esības sākumā. Un varbūt tas, kas bija sākumā, tam ir jābūt arī beigās, tikai daudz pārākā pakāpē. Citiem vārdiem es domāju, ka ja teoloģija spēj sekot šīm šodienas cilvēka iekšējām bildēm, ja tā spēj uzņemt sevī šīs bildes un tās skaidrot, tad mūs gaida liela garīga renesanse, atjaunošanās, atdzimšana. Ja ne, baznīca var kļūt par muzeju, kas pilns ar bildēm, kuras vairumam vairs maz ko izraisa. Ar bildēm, kuras pētī pētnieki, un par kurām ir aizrautīgi eksperti. Bet lielais vairums. Cilvēku tajā visā raugas vai arī ir atplest muti, bet dvēseli tas uzrunā maz. Nu, kā tādā muzejā esam bijuši, tādos muzejos, kur ir tik daudz kā visa, kas kādreiz ir tik daudz ko nozīmēs, bet vienu brīdi tu saproti gribas ārā. Gribas kaut ko priekš dvēseles. Saniem grieķiem bija viens ļoti ietilpīgs apzīmējums. Vārds kauhaino, kas nozīmēja drosmīgu ieniršanu meklējumos. Ieniršanu, ko veic kāds pērļu mednieks, kā ceļā dodas viens putnu vērotājs jaunas sugas atklājējs. Varbūt arī tikai tā, drosmīgi nirstot, meklējot šīs jaunās bildes un tēvus, mēs varam atrast, kas ir tie tēvi, kas nes Dieva klātbūtni, Kristus dzimšanu, mīlestību, evaņģēliju vēsti šodien. Kas ir tas internets, kuram pieslēdzoties no šiem tēliem manā dvēselē līst kaut kas bezgalīgi un aizraujošs? Kas ir tas gara okeāns, kur mūs gaida vēl neatklātas pērvas un purpurs? Tēvi un vārdi, tajos ienirt. Tie abi ir lieli ceļa rādītāji mums pie Dieva. Bet mēs nedrīkstam aizmirst vārdus. Arī vārdiem ir nozīme. Mūsu runām par Dievu, mūsu teoloģijai ir nozīme. Tā nav bez jēgas. Tā nes mūs pie Dieva. Jo redziet, bez vārdiem, bez teoloģijas, bez vārdiem, kas uzrakstīti, iestājas klusums. Bez vārdiem klusēt nozīmē klusēt klusumu, kas nespēja runāt. Bet īsts klusums dzimst gan no tēliem,
gan no vārdiem. Tikai tāds klusums ir Dieva klātbūtnes klusums. Pārējie tikai liecina par cilvēcisku tukšumu. Tāpēc mums ir nepieciešami īsti šodienas vārdi par Dievu un īsti, labi, pareizi Dieva tēvi. Kaut kas tāds, kas nekad mūs neaizved tukšākā par šo vietā, bet kas mūs ved kādā pilnībā, pretī kādām pērlēm, pēc kurām nirst pērļu mednieks, pēc kurām nirst dārgumu meklētājs. Amen.